Sveiciens uz vienīgā gaužas tramvaja pasaulē. Mans vārds ir Toms, kapteins Toms, un tad dosimies nelielā izbraucienā pa Valmieras galveno ielu Gauju. Jā, jā, jūs nepārklausījāties. Valmierā ir tramvajs, kas tikpat cēl kā upe Gauja, kursē cauri Valmierai. Kādreiz Latvijā bija tāds sauklis Best Enjoyed Slowly, un Gaujas tramvajs ir precīzs piemērs. Viss labais ir lēns un mierīgs un baudāms, tāpēc arī baudam braucienu. Šogad tramvajiem jau 9. Jubileja. Sākums bija amizants, jo tika izziņots, ka Valmierā būs tramvajs. Un līdz ar to visi lielie mediji sabrauca un atklāšanas dienā meklēja, kur tad Valmierā ir uzbūvēts sliedes, kur tad tas tramvajs brauc. Bet nu beigās jau viss, protams, atrisinājās. Valmierā nekad nav bijis tramvajs, tāpēc mēs nolēmām pa Gauju braukt tramvajs. Brauciens ilgst aptuveni 45 minūtes, un brauciena laikā mēs arī stāstam, un galvenokārt stāstam par to, ko tad var redzēt no Gaujas, skatoties uz pilsētu, jo mēs patiešām esam pilsētas centrā, arī vēsturiskajā centrā, un jā, tad principā visu, ko var redzēt Gaujas krastos, par to mēs pastāstam, protams, arī par pašu Gauju pastāstam, un bieži vien tas stāsts veidojās dažāds, tas ir atkarīgs arī no cilvēkiem, kas ir uz klāja. To man vaicājam, kas ir interesantākais fakts, par ko viņš vēlas mums šodien izstāstīt. Un tas mūs aizved uz 13. Gadsimtu, kad vēl Valmierā nav bijuši tilti, bet pārceltuve, un tās strādniekam uzdāvinātu suns. Nu, ilgi viņš domā, kā tad to suni nosaukt, bet nu, te ir ūdens, saistās ar jūru, par jūras tēmu, domājot nosauc par vali. Nu, tad vidēja auguma melnā krāsā suns vārdā Valis. Nu, bet Valis, lai arī maziņš suns, tajā pašā laikā ļoti sirdīgs un niķīgs suns, esot gribējis sakos tik vienu, kurš kāp uz pārceltuves klāja. Tāpēc viņu pašu uz klāja nelaiž, nosēdina krastās, sakas, tu sēdi, esi mierīgs, klus un sargā, galvenais sargā. Nu, ko Valis, tad, kad pārceltuve ir upes vidū, viņš vienkārši sāk skaļi riet. Līdz ar to pārceltuves darbiniekam nekas cits neatliek, kā jābļauj. Vali mierā! Vali mierā! Nu, bet tie tirgotāji, ciemiņi, kas ceļās pāri Gaujai, viņi jau nesaprot, ko viņš tur bļaustās. Suns vēl var būt iedresēts un piebalso un sludina pilsētas vārdu. Līdz ar to lēnu garu no Valmierā mums ir sanācis Valmieras pilsētas vārds. Nu re, arī mums tagad atbilde rokā, kāpēc centrā esošais tilts tik ļoti atgādina Rības. Vaļa Rīgu tilts! Valmieru ieraugām no pavisam cita skatu punkta, un pateicoties prasmīgajiem kapteinim, veiksmīgi izkļūstam arī no Gaujas atvara. Paldies par braucienu, kapteini! Jā! Turpmākajos braucienos! Super! Paldies tev liels! Čau! Aisti. Super. Gaujas tramvajš. Super. Noteikti jāizbaudīt, kad iesu. Jā, nu, tas ir kaut kas ekskluzīvs. Citi stāsti. Cits tramvajs. Citi skati, cita pieeja. Cita Valmiera. Cita Valmiera. Super. Atā, čau!